Sveicināti atkal Kiopa šovā jau otrajā epizodē. Un šodien tiešām mums ir ļoti atkal, protams, kā vienmēr, interesants raidījums. Un mēs vakar ar vienu ļoti jauku operatoru bijām izgājuši ielās. Tas tiešām Kiopa šovā ir pirmo reizi, kad mēs nu, reāli izējam ielās. Ja? Jo viss kaut kādi ponti ir, kā saka, bijuši, jā, viss kaut kādi darījuši, bet ielās mēs neesam bijuši. Un tas bija ļoti kutelīgi jautājumi, kurus mēs uzdevām arī nu, vienkārši cilvēkiem, kurus mēs satikām, nu, kuri pretī gāja, kuri arī laipni mums atbildēja. Un jautājumi bija nu, tādi, it kā, nu, tiešām no dzīves. Jā, un tiešām mums bija ļoti jaukas sarunas ar cilvēkiem, kuri mums atbildēja uz, nu, tiešām kutelīgu jautājumu. Nu, kurš pat pirmais bija vienkārši, nu, tāds, vai jūs esat kādreiz ziemā ārā nodarbojušies ar seksu? Lielā augstumā, protams, jā. Ja? Un man patika, ja, kad bija arī viena meitene, ja, kur mēs tā vēlāk redzēsim, ka viņa teica, ka, nu, tā kā nav, jā, bet nu ļoti gribētos to, ja? Tā kā es domāju, ka varētu viņai arī novēlēt, lai viņa, protams, to arī, kā saka, sasniegtu un dabūtu gatavu. Un, protams, ka mums pašiem bija ļoti augsts, mēs vakar mazliet pat, nu tā, nevis mazliet, bet rītīgi sasalām, ja? Bet, protams, mums mazliet cildīja, protams, arī cilvēku tādu, nu, tīrā patiesība, ja, ko viņi, jo viņi varēja redzēt, ja, kad nemeloja, ja, un vienkārši, kā ir, tā arī saka, ja. Un tad es domāju, ka mēs varētu paskatīties kaut vai pirmo epizodi, ja, šī meita man arī ļoti, ļoti patīk, un es arī labprāt ar viņu nodarbotos ar seksu, pat ļoti lielā augstumā. Un mēs tagad varētu arī mazliet paskatīties, ko viņa saka. Jūs esiet kādreiz ziemā augstumā nodarbojusies seksu? Nē, nereiz nav bijis. Labi, tad tu nākušais jautājums, vai jūs, bet godīgi, ja, pēc acīm redzēšu, vai jūs esat krāpusi savu draugu? Vispār vai tieši tagad? Kad... Nē, nu vispār dzīvē. Jā, esmu. O, tas ir ļoti, redz, vismaz viens cilvēks godīgi, jo tie, kas saka, ka nē, tad tie parasti tie lielākie krāpēji, es tā uzskatu, vai ne? Jā, un tad, kam būtu jānotiek, lai jūs piekrāptu savu draugu, nu, tikai tādēļ, dēļ viņa kaut kādām izdarībām. Ko viņam būtu jāizdara, lai viņš, nu, tik dziļi jums sirdī, kā saka, iegrābtu, ka jūs vienkārši ņemtu un vienkārši par spīti viņu piekrāptu? Par spīti tieši, varbūt to pašu, varbūt kaut kādas neuzmanības dēļ, nu, tā, bet, nu, kaut kādas pārkāpums lielas, tad... Man liekas, ka nē. Tieši, ja man pašai tas cilvēks jau apniktu tik ļoti, tad tikai tad. Ok. Nu, pēdējais jautājums. Vai jūs esat kaut ko iepirkusies arī intimveikalā? Nu, varbūt tikai veļu. Nekāds. Nu, rotulietas un tāds. Jā, nu, veļu jums arī tagad ir skaista apakšā. Es jau redzu, jā. Es jau redzu. Jā, redzējāt, jā, cik mums jautri saruna sanāca ar šo meiteni, un cik saprotu, kā viņa teica, ka viņa intīma veikalā, nu, es tikai veļu iegādājusies, ja? Tad varbūt arī nākošais, kad mēs viņu satiksim jau uz ielas, viņa mums varbūt arī pastāstīs kaut ko vairāk, ka viņa varbūt arī kādu vibratoru jau ir nopirkt, ja? Jā. Nu, redz, pēc šīs intervijas man, nu, vismaz tagad tā noskatoties viņu, man liekas, ka tomēr šī meitene maina bieži puišus, jo viņa teica, nu, viņa piekrāptu viņu tikai tad, teiks, viņa piekrāptu tikai tad savu puisi, kad viņai vienkārši viņš apniktu, jā, nu, tad tas tā, nu, man liekas, man uzreiz tā, ai, nu, zin, tā, nu, man apnika viņš, jā, nu, piņemsim, es ar viņu patusēju tur mēnesi, jā, nu, viņš tā kā mazliet apnika, jā. Nu, kaut kā man radās, teiksim, tāds iespēja tā varētu būt, ja? Bet nu, meitene tiešām ļoti forša, un žāli, ka viņa atstāja man savu telefonu numuru. Cerams, ka viņa šo raidījumu skatīsies, un tad arī varbūt kaut kā ar mani sazināsies, ja? Un kamēr vēl ir lielais augstums niknājis, ja, tikmēr mēs varbūt arī vēl varētu paspēt ar viņu nodarboties ar seksu tepat ārā. Jā, un... Ko es varētu pateikt, varbūt par sevi, jo? Nu, es varbūt tagad varētu pat sev uzdot jautājumu, vai es esmu kādreiz lielā augstumā nodarbojies ārā ar seksu. Nu, ja tā godīgi, vismaz cik es atceros, man liekas, ka laikam, ka pat nē, ja?
es esmu lielā augstumā nodarbojies ar seksu, bet iekšā. Man liekas, ka ārā nav sanācis. Man ir seks sanācis, jā, man liekas, kaut kur arī kaut kur esmu to stāstījis, jā. Kaut kur, neceros, bet kaut kādā raidījumā, jā, kad man ir bieži sanācis uz skatuves seks. Nu, tas sanāk aiz skatuves, tā varētu pareizāk teikt, jā. Aizkulisēs, jā, teiksim, tenīs muzikālajās pauzēs, kamēr DJs kaut ko, nu, teiksim, uzspēlē pauzīti, jā. Tikamēr, protams, ka es ar fanēm, nu, nodarbojos ar seksu aizkulisēs, jā. Tas tas ātrais seks taču ir bijis, jā. Tas apmēram tā, bet un par krāpšanu, ko es varu teikt, nu es uzreiz varu teikt, ka man pat ir dziesma, es sen tevi krāpju, ja, kur es uzrakstīju kā lielu pārsteigumu, ja, savai vienai mīļotajai meitenei, ja, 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 teiksim, puiši citreiz ir tā, ka viņi raksta dziesmas, nu, teiksim, par mīlestību kaut ko tā, un tad novelta, ja, teiksim. Mīļotajā meitenē, man bija tā, kas vienkārši tieši atriebi, jo tas bija tieši atriebības dēļ, ja, jo viņa man bija, nu, vismaz es tā domāju, ka viņa man bija piečakarējusi, ja. Un tas vienkārši uzrakstīju dziesmu ar nosaukumu, es sen tevi krāpju, un vislabākais bija tā, kad tā pati meitene man aizbrauca līdz uz pasākumu, un es tādā pasākumā vienkārši pieteicu tā, nu es tagad savai mīļotajai meitenei, teiksim tā, nu vāru varbūt nesaukšu, viņa pati zinās, kura tā ir noveltu dziesma, jā, un viņa tur, nu tā, pilnīgi, nu domā, nu baigā mīlestība tagad būs, nu jā, nu kaut kas tāds baigā serenāda, jā. Un es vienkārši nodziedāju dziesmu nosaukumu sen tevi krāpju, nu tā viņa arī nosaucās. Es sen tevi krāpju, kad debesis ir zīlas. Es sen tevi krāpju, kad zvaigzes spīd spožas. Es sen tevi krāpju, kad debesis ir zīlas. Es sen tevi krāpju, kad zvaigzes spīd spožas. Nu, apmēram tā, jā, nu tā plus mīnus viņa skanēja. Un, nu, protams, ka es redzēju viņas acīs, nu, ui, kas iedomojās, jā. Bet, nu, arī tādā veidā, es jau esmu vienkārši kiops, es daudzas lietas daru savādāk nekā citi, jā. Kā es arī tagad saku un daudz jau par to raksta, ka vienkārši, ka Latviju arī jau pamazām pārņem mans kiopismis, jā. Tas forši, bet tas nekas nav slikts. Jā, es tagad mazliet pastāstīju par to, kā ir krāpšana, un es domāju, ka mēs varētu noskatīties atkal nākošo epizodīti ar arī ļoti jauku meiteni. Sagiet, tāds ļoti kutilīgs jautājums. Vai jūs esat ziemā nodarbojusies ar seksu? Ziemā? Augstumā, ārā. Jā. Wow! Nē, es domāju. Jā! Jūs pateicāt, jā. Nē, es domāju. Īstnībā nē, bet, nu, varētu gan. Ā, varētu, jā? Jā. Vai jūs esiet tiešām vispār dzīvē krāpusi savu draugu? Nē. Tiešām nē? Nē. Nevar būt. Viss tā krāp. Nu, labi, ticēsim, ka nē. Tas arī labi, jā. Tad ir otrs jautājums, bet, teiksim, ar kādām izdarībām jūsu draugs varētu panākt to, kad jūs viņu piekrāptu? Es nezinu, vai tas ir viņa kaut kāds. Nu, tas ir vairāk, man tā šķiet attiecināms uz konkrētu cilvēku, kurš piekrāpj. Nu, teiksim, sanāk, ka jūsu draugs varētu darīt jebko, vienalga, jūs kaut vai krāpt un es varētu darīt jebko, bet es tā kā tas nebūtu, tā nebūtu krāpšana, nebūtu atriebība par viņu izdarībām. Es domāju, ka tas nav pareizi. Un pēdējais jautājums, vai jūs esat iepirkušies kādreiz intim veikalos? Es neesmu, bet tu vēlētos. Nu, ļoti plānoju. Ļoti. Šī meitene man baigi patikās ar to, ka viņa no sāka, viņa tā saka. Jā. Ui, nē, ui, nu jā, apmēram tā, jā, nu, tas bija baigi interesanti, jā, bet lieta tāda, ka tiešām man likās, ka šīs meitenes acīs, nu, mirdzē, tad baigā gribēšana tāda, jā, un šī meitene varētu būt gatava, man liekas, tur pat arī, nu, uz ielas, jā, kameras priekšā, ja tā labi kaut ko, teiksim, kā saka, ar viņu varbūt, nu, pakuķitēt un vairāk kaut ko pabīdīt. Es domāju, ka šī meitene varbūt arī tur, tad mēs varētu kaut ko sadarīt kopā tādī pašā augstumā kameras priekšā, jā. Jo meitene, nu, visu laiku viņa saka, es neesmu tā, ka nodarbojies ar seksu ziemā, tur augstumā ārā, jā, bet, nu, gribētu, jā. Tas ir ļoti labi, jo galvenais jau ir gribēt, jā. Un ja tu kaut ko ļoti vēlies un ļoti kaut ko gribi, tad tev, protams,
tas arī sanāk. Nu, pat citreiz ir tā, ka tu jau kaut ko vienkārši fiziski piedomā, ja, teiksim, tu domā, vot es gribu to un to, un tas vienkārši pēc tam materializējas kaut kur, ja. Tā kā tāpat ir arī to ziemas seksu. Un mēs vakar arī, jā, protams, ka jebkuram visiem, protams, cilvēciņiem, jā, kurus mēs intervējām, mēs arī uzdevām jautājumu, vai viņš ir iepircies kādreiz intīmveikalā, ja. Nu, vismaz no šiem, kuri jau ir redzami mums, viņi praktiski, nu, viena meitene teica, ka viņa kaut ko ir iepirkusies, tā kā, jā, nu, bet apakšveļa, jā, un šī meitene, protams, ka viņa, nu, gribētu, jā, nu, viņa visu laiku kaut ko grib, tas ir ļoti forši un labi. Un tad mēs varētu pāriet pie nākošās epizodītes, un šeit mēs noķērām, nu, lai būtu kaut kāds kontrasts, jā, mēs vakar arī tā skatījāmies, teiksim, lai mums būtu, nu, tie vecumi, nu, dažādi gan jaunāki, gan vecāki, ja. Un arī, protams, mēs noķērām tādus īstus foršus, nu, tiešām, nu, es uzskatu, ja, tiešām īstus, nu, strādniekus, teiksim, nu, tāds normāls darba ļaudis, ja, kā es saku. Un nointervējām arī, nu, ko viņi domā par šiem visiem manis uzdotajiem jautājumiem. Nu, skatāmies. Sagiet, uzreiz redzu tādi normāli strādīgi darba ļaudis. Vai jūs esat kādreiz ziemas laikā nodarbojies ar seksu augstumā? Ziemas laikā ar seksu? Ārā! Nē! Jā, nē, bet vajadzētu. Man rekur viena meitene teica, ka viņa ļoti to gribētu. Viņa ar nesvadu, bet gribētu. Ir vēlēšanās? Nu, es jau pavēcies. Nu, kā tu vēc? Visu vīrietim tikai pēc 40 sākas viss. Ziemā, ne. Tad vēl jautājums. Vai teiksim, jūs esat krāpuši, nu, savu otru pusīti. Vispār dzīvē, bet godīgi. Nu, vadien, ir tādi jautājumi. Īstenībā es ar savu sievu esmu atdzīvojis 30 gadus un neesmu krāpis. Beidz, nopietni. Bet kam būtu jānotiek? Tu tomēr, nu, vat, vienkārši atriebības dēļ, nu, paņemt un piekrāpt viņu. Nu, kam būtu? Tad vienīgā iespēja, ja es uzzinu, ka viņi mani piekrāpi, nu. Ā, tad tomēr, nu, ko es arī gaidīju šodien, ka kāds to pateiks, ka vienkārši, ja viņa piekrāp, uzzinātu tiešām, ka viņa 100% tevi piekrāps, to arī, nu, tad aiziet un viņu piekrāpt. Nu, acīm redzot, jā. Nu, tad vienkārši tā kā, nu, liekas, sirdi vieglāk paliek, ja? Jā. Nu, jā, es zinu, man ar tad pieredze ir bijusi, jā. Un pēdējais, vai jūs esat apmeklējuši un kaut kur arī iepirkušies intīmveikalos? Nav gadījies man. Nu, es man izskatās, ka tev tas nav vajadzīgs. Es pat uz tevi pateicu, jo tu tiešām tāds, nu, rītīgs vīrs esi, vai ne? Tiešām labi? Paldies! Laimīgi! Jā, nu redzēt, atkal viens vīrietis, lai gan mums tiešām kaut kādi vīrieši ļoti godīgi vakar gadījās, ja, uz ielām. Viņš arī teica, ka viņš nekad nav krāpis savu mīļoto sievieti, ja. Nu, tas ir, protams, ļoti apsveicami, jā. Nu, nevar jau visi būt tādi, kā es, jā. Lai gan šodien arī jokojos studijā, jā. Mēs kaut kā, nu, tālāk būs viena tantiņa, kura teica, ka, nu, galvenais ir, viņiem bija novēlējums jauniešiem, ka galvenais ir jāprecās, jā. Un es uzreiz tā arī studijā jokoju šeit čaulā, ka es nekad neesmu krāpis savu mīļoto sievu, jā. Jo tāpēc, ka man vienkārši nekad nav bijis sievas. Un jā, runājot par šo vīrieti, jā, nu, man tad tiešām labs iespējas radās par viņu, jā, ka viņš jau normāls, tiešām cilvēks, jā, kas strādā un ņemās, jā, lai viss būtu kārtībā ģimenē. Un es domāju, ka varētu būt, ka viņš neizskatījās pēc kāda potenciālā lielā krāpējā, jā. Nu, varbūt kādreiz kaut kas ir bijis tāds, jā, bet par to, lai vēst arī klusē. Un prieks tiešām, ka, ja viņš arī teica, ka bez melošanas, ka viņš nekad nav savu mīļoto sievieti krāpis. Un arī es domāju, ka es arī teicu, ka viņam intīmveikalā, es domāju, nevajag neko īpaši iegādāties. Ja nu vienīgais, nu, kā pārsteigumu, tādu podziņu, nu, kādu vienu, kādu varbūt lateksa kostīmu nopirkt, ja, un atnākt kaut kad vienkārši mājās, un labākais būtu, es domāju, tāds, es varētu viņam ieteikt, ja, ka nevis čat nākt mājās un kaut kur tur pēc tam vienā istabā pārģērbtos vai kā, ja, un tad būtu reiz tāpēc atnākt pie savas sieviņas, bet vienkārši, ka viņš reāli piezvanīt pie durvīm un jau tādī lateksā būt. Es domāju, tas būtu viņai kaut kas tāds neaizmirstams un uz mūžu paliktu atmiņā. Jā, nu, un mēs tagad varam atkal pāriet pie nākošās epizodes. Jā, šeit mēs noķērām vienu ļoti, ļoti tādu, nu, mēs tā kā gribējām, lai mums tas kontrasts būtu, kā es jau teicu, arī, teiksim, vecumā, ļoti tādu, varētu teikt, pat inteliģentu kungu,
kurš arī teica, ka viņš nekad nav savu sievu krāpis, jo vienkārši viņam pat nav bijusi tāda doma, un arī viņš pilnīgi 100% zina, ka nekad viņu arī viņa mīļotā sieviete nav krāpusi. Nu, ko es domāju, ka es novēlu visiem, lai tiešām jūs satiktu tādu cilvēku kadreiz dzīvē, nu, par kuru jums nebūtu nekādas šaubas, ja, un jūs nekad viņu nekrāptu. Nu, praktiski un viss būtu tikai priekš savas otrās pusītes, un jums neko vairāk arī nevajadzētu. Bet šis kungs, laikam, jā, tas bija tiešām vienīgais cilvēks, kurš teica, ka viņš tiešām ir ziemā nodarbojies ar seksu un ar savu mīļoto draudzeni. Jē! Yeah! Wow, skatāmies! Sakiet, vai jūs esat kādreiz lielā augstumā ziemā mīlējies ar savu mīļoto sievieti? Nu, protams. beidzot! A, te neviens to nav darījis. Daudzi saka, ka vēlētos, un citi saka, nu nezinu, kā tas būtu, bet beidzot jūs esat. Ir bijis, ja? Jā, un kā bija labi bija? Protams, ka labi. Ekstrēmi. Nu, paldies, tas ir baigi forši. Tad vēl pāris jautājumi. Sakiet, vai jūs esat kādreiz krāpis savu, nu, mīļoto sievieti? Nē. Nē, ja? Nē. Un negribētu, ja? Nē, negribētu. Un kas būtu jāizdara jūsu, teiks, mīļotai sievietei, nu, kaut kas tad tik riebīgs, ka jūs, nu, tomēr kaut kā paņemtu viņu piekrāpt vienkārši tāpēc, lai būtu atriebība? Nē. Nē, man ir laimējies šī ziņā, jo man sieviņa ir ļoti, ļoti tāda, nu, laba. Vai jūs esat kādreiz iepirkušies intim veikalos? Nu, nē, man kaut ko nevēlk. Jums jau īstenībā jūsu laimes lielais jau ir, vai ne? Jā. Jums jau tāpat viss ir kopā, jums nekādas papildu līdzekļus nevajag, vai es saprotu, vai ne? Nevajag. Labi, liels paldies jums! Jā, nu, redzēt, nu, cik tiešām dažreiz arī ir cilvēki no sirds laimīgi, ja? Nu, man pagaidām, laikam, nav vēl nācis satikt, man liekas, to tiešām īsto vienīgo meiteni, jā, vai sievieti, teiksim, kā to saka, par kur es vienkārši varētu tā teikt, jā, viņa man nekad mūžam nekrāps un nav krāpusi. Tā man parasti ir, laikam, kā saka, kāds tu pats esi, vai ne tādu arī to tu pusi atrodi, jā, man parasti ir bijis, ka, nu, vairumā, man liekas, vismaz, cik es arī jūtu, un dažreiz arī esmu pieķēris, vienkārši krāp mani viņas, jā, nu tāpēc arī es viņas krāpu, jā. Un tad, nu, ļoti interesanta lieta, šis vīrietis teica, ka viņš ir lielā augstumā mīlējies ar sievieti, jā. Protams, viņš neteica, vai nu ārā, vai nu iekšā lielā augstumā. Bet mēs pēc tam, kad beidzām filmēt tieši šos kadrus, mēs aizgājām uz McDonald's, nu, vienkārši tā, lai mazliet sasildītos, ja, jo tiešām augstums, nu, kā vakar, tā arī šodien ir tāds niknis, ja, kā es saku. Un es to pašu jautājumu par šo tiešām, vai tu esi kadreiz mīlējies lielā augstumā ārā, ar savu otru pusīti, es uzdevu meitenei, kas mūsu jaukajai operatorei, pārdeva vienu ļoti garšīgu, McDonald's, laikam, tos nesauc par belašiem, ja? ļoti garšīgu, nu, varētu teikt tādu buterbrodu, ja? Tas tā, manā teicienā. Un viņa uzreiz teica, ziniet, es esmu daktere. Nu, vispār pēc profesijas vienīgais. Es pēc tam padomāju, ka jūtiet, kur tiešām, kā mēs esam Latvijā nonākuši, ja? Kad cilvēks, kurš ir, nu, cik saprotu, viņa tā kā ir jau, viņa teica, ka viņa ir izmācījusies par dakteri, ja? Nu, tā es sapratu vismaz, ka dakteriem ir pat jāstrādā McDonald's, ja? Nu, bet labi, tā ir varbūt cita tēma, un citreiz par to parunāsim. Bet viņa vienkārši teica, ka tas ļoti neveselīgi to darīt lielā augstumā ārā, ja? Jo redz, varot apsaldēt, teiksim, orgānus savus, ja? un pēc tam varētu būt ļoti lielas problēmas. Ja? Tā kā es jau teicu, ka es laikam, nu, vismaz cik es šobrīd atminos, neko tādu lielā augstumā neesi darījis, tā kā vienkārši pieredzējis, nevaru ar jums dalīties, ja? Bet, nu, viņi neieteica to darīt, ja? Cik saprot, labāk tomēr ir, nu, pa klasisko, ja, teiksim, tā silti, tā, lai ir vismaz plus 20 grādi istabā un gultiņā un zem divām vates segām, ja? Nu, tad cik saprotu, nu, it kā laikam nekas nevar notikt, ja, teiksim, nu, nekāda organu apsaldēšana, tad nevar rasties, jā. Nu, tas bija tāds, nu, no viņas puses praktiski ieteikums, lai nu, tomēr mēs tā
neeksperimentējam. Jā, bet, nu, zin, kā, tā kā latviešu īstenībā ir mazliet tādi, nu, kā lai pat saka, nu, man liekas, latvieši nav tāda baigā tauta karstasinīgā, ja, kas tagad skries un kaut ko baigi tādu darīs, tā kā es domāju, nevienam īpaši tas nedraud. Ja. Tas tā. Un, ko es vēl gribēju pateikt, ļoti bija interesanti, kad es gāju uz filmēšanu, ja, mēs, protams, tikāmies pie galerijas centras, es vienkārši tā eju, ja, un no tuneļa izējot, skatos, kas te nāk, skatos, Gricmanis nāk. Vau, wow, savreiz viņš tāda baigo pižikā, ja? Galvenais, ka man patīk tas, ka viņš visu laiku stāstīja par to, ka viņam šausmīgi, nu tā kāja sāp, un viņš tur baigi klibo, nu viņam nu baigās problēmas, ja? Bet viņš to vēzdiņu rokā, protams, ka nesa, ja, otrā rokā viņam bija kaste, ja. Vienā vēzdu, viņš nu tā, nu spērās, čut, nu tā, nu baigi nikti skrēja, čut, nu spriekš. Saku, wow, čau, Gricmani. Viņš reiz tā čiks, automātiski to vēzdiņu atkal klāt, ja. Un cik pa baigi slims cilvēks, ja. Un tā un tā, nu saku, kur skrien klausies, mēs šodien filmējam, ja. Es saku, varētu, nu, mēs varētu tev pirmajam, nu, teiksim, uzdot šos jautājumus, es viņu ātri, teiksim, kaut kādā ātri ļoti pastāstīju par to, kas mums šodien ir par tēmu, ja. Nu, Gricmans uzreiz saka tā. Viņš saka, nu, varētu es to visu parunāt, vai viņš saka 5 eiro. Tagad ziniet, ka Gricmaņa tarifs tagad ir 5 eiro. Kādreiz viņš man intervijas deva arī, ja. Pa latiņu. Viņš kādreiz tikai latiņu prasīja, ja, bet tagad redziet, kā, teiksim, ir mainījusies nauda, tā arī, protams, ka Gricmanim, redziet, ir jau nu, audzis arī, protams, tas honorārs, ja, par interviju. Es saku, nav problēmu, būs tev 5 eiro, ejam, būs tev pirmajam ekskluzīva iespēja parunāt par šo tēmu. Viņš praktiski jau gandrīz līdz mūsu unītim dagāja, jā, bet tad viņš pēkšņi kaut kā saka, bet tu klausies, Sandi, tas ir nopietni. Taču, viņš saka, bet kāds sakars televīzijā ar to, ka ārā filmē, ja? Es saku, nē, nu es saku, nu kā, nu mēs vienkārši izējām ielās, ja? Mēs saku, čau, izējām ielās un tā un tā. Un es saku, nē, kaut kā aizdomīgi, kaut kas tad cip nav riktīgi. Nu tā vismaz Gricman savā prātiņā domāja, viņš saka, bet tu man nepiečekrēsi. Es saku, nu nē, es saku, nu nav problēma, ja būs tev 5 eiro, nu, tikai lūdzu interviju iedot, ja? Bet viņš kaut ko tomēr nobijās. Nu, es nezinu, kas viņa galviņā notika, ja, un vienkārši viņš saka, nē, kaut kas te nav nopietni. Viņš saka, nu, nē, televīzija neiet kopā ar to, ka tur ārā kaut ko filmē. Ja. Nu, labi, un vienkārši viņš ņēma un aizbuka no manis. Ja. Tā kā, nu, neko darīt, bet es domāju, ka nākošais varbūt, ka Gricmanim būs domas mainījušās, kas viņu satikšu, ja, un tad varbūt viņš pat kādreiz atnāks uz Kiopa šovu un šeit reāli dos interviju, jā, bet tas ir ārā 5 eiro, es nezinu, cik viņš prasīs par to, es domāju, ka 10 eirīki par to, lai nu, varētu mēs ekskluzīvi nointervēt viņu šeit čalā, Kiopa šovā. Jā, un tad nu, mēs varam skatīties arī pēdējo, ko mēs filmējām, man ļoti, ļoti patika, jā. Nu, tad tiešām tad forša latviešu, kā varētu teikt, tantiņa, ja, kuras arī jau iepriekš saka, mēs tagad izējam tikai uz tantiņām. Ja. Viņam tiešām nu, arī no sirds nu, pastāstīja un arī novēlēja jauniešiem, kā labāk būtu darīt. Ja, un ko viņi arī teica, ka nevis vienkārši tikai nodarboties ar seksu, bet arī, protams, salaulāties, un, nu, lai tas ir kaut cik nopietni. Labi, skatāmies. Vai jūs esat kādreiz ziemas laikā nodarbojusies ar seksu ārā, augstumā? Dievs, paskur, nu es... Nu, bet jaunībā dāvi viss kaut kas gadās. Jā, bet negadījās. Negadījās. Tad ātri vēl viens jautājums. Vai jūs esat krāpusi savu mīļoto vīrieti, bet godīgi? Godīgi no sirds neesmu krāpusi. Nu, apsveicu jūs ar to. Vēl viens cilvēks, kurš uzreiz pasaka, ka... Viņš nav krāpis. Un, bet kam būtu jānotiek, lai jūs piekrāptu savu otru pusīti, varbūt, teiksim, nu, kaut kādas atriebības dēļ? Nu, ko viņam būtu jāizdara, lai jūs to izdara? Lai jūs, teiksim... Jākrāp vispirms man. Un ko jūs varbūt novēlētu nu, mūsdienu jauniešiem? Jā, nu, tieši nu, mīlestības varbūt ar intīmā nu, sfērā. Es domāju par jauniešiem, kad viņi nesaistās oficiālā laulībā. Tas būtu mans vēlējums, kad ir vajadzīgs oficiāli tomēr reģistrēt laulību. Tas ir ļoti svarīgi. Nu, jaunieši domā savādā. Jā, redziet, ko arī... Šī
jaugā tiešām sieviete teica, galvenais jau viņa saka, tomēr ir reģistrēt to laulību, jā, bet es kā arī pirms mēs sākām filmēt arī jokoju, ja, ka nu sanāk tā, ja, nu tā grib teiksim ar katru meiteni, kur tu pārguli reģistrēt laulību, nu tad nu sanāk nedrīkst vairāk kā vienreiz mēnesī vismaz, nu var daži, nu vienreiz mēnesī drīkst mainīt sievieti, ja, vienkārši, nu, es nezinu, vai tas ir iespējams tieši kā tas, kā tāds laulības process iet baigi notiek, vai kāda var izšķirties, bet es to pieņemu varbūt, ka var, ja teiksim, tu pārguli, aprecies un atkal izšķiries un nākošajā mēnesī tu atkal to pašu atkārto, ja, nu varbūt, ka tas tā sanāk, nu sanāk vienkārši gadā 12 sievieti, jā, jā, nu, tā kā tiešām tā bija tiešām ļoti tāda interesanta lieta, aktuāli, es domāju, visiem cilvēkiem, par ko mēs arī jautājām, protams, par seksu, ja. Daudz jau kautrējās par to runāt un tā, bet kā redzēt, ja, vismaz tos cilvēciņus, kurus mēs, kā saka, tā uz ātro roku noķērām Vecrīgas ielās, viņi, nu, nebija mēs tik kautrīgi un tā no sirds arī par to runāja un par to man prieks, ja, ka neesam, ja, mēs nemaz tik ļoti kompleksaini, ja. Protams, ka es joprojām jūsu Sandis Kiops esmu nevainīgs, jā. Un ja kāda sieviete pēkšņi grib dabūt man nevainību, tā kā es domāju, mierīgi man arī, nu, kaut ko var dabūt rokā. Jā, un tas joprojām ir Kiopa šovs par seksu. Wow, yeah!